Bet tagad gan mēs attālināti pārcelsimies uz Jēkabu ielu, jo, protams, šodien Saeimā ir kārtējā sanāksme, bet tur uz vietas ir Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien Saeimas darba kārtībā kāds ārkārtīgi svarīgs jautājums par obligātā militārā dienesta ieviešanu. Un šogad jau no jūnija armijā plānots iesaukt brīvprātīgos. Un sarunai mums pievienojas Saeimas deputāts Dāvis Mārtiņš Daugavietis. Labrīt. Un tad no sākuma pats galvenais jautājums, kādēļ šobrīd jūs prāt ir vajadzīgs šis obligātais militārais dienests? Labrīt. Nu, es domāju, ka atbilde ir skaidra, palūkojoties austrumu virzienā, uz to, kāda valsts mums ir kaimiņos, kādas valstis, un arī ņemot vērā tos notikumus, to agresīvo, un es varu teikt, teroristisko kara darbību, ko Krievija un Baltkrievija ir veikusi tepat netālu, pārsimt kilometru attālumā, tad arī mums ir jārīkojas preventīvi, ir jādomā par savu drošību, un katram valsts iedzīvotājam, manuprāt, ir zināma loma, noteikti loma, ko viņš var pildīt valsts aizsardzības ietverā, jeb kontekstā, un tieši tāpēc arī šobrīd mums ir svarīgi šo likumprojektu pieņemt trešajā lasījumā. Varbūt īsumā visiem 18 gadniekiem, puišiem un arī meitenēm, tas gan nebūs obligāti, kas būtu jāņem vērā? Pirmkārt, manuprāt, ir ļoti svarīgi ņemt vērā to, ka, manuprāt, ir ļoti daudz dažādu stereotipu par to, kas notiek un kā notiek armijas apmācības. Tas mums nāk līdz no tādas Padomjas Savienības armijas un tiem laikiem, kad cilvēkiem tur bija ģedaušķina un daudz dažādas, varbūt, netika patīkams lietas, ko lika tur darīt, bet es gribētu teikt, ka Latvijas armija tā ir NATO armija un mēs esam daļa no NATO un tieši tāpatās arī notiek visu veidu apmācības. Šīs apmācības tiek veikts atbilstoši visiem pasaules standartiem pēc modernākajām prasībām un kritērijiem un Latvijas armijā nav jāstraucās par tādu veidu lietām, kāds varbūt bija 20-30 gadus atpakaļ, kad mēs tikko sākām, tika Latvija tikko kļuva par neatkarīgu valsti un tajā laikā bija obligātais militārais dienas. Jūs pirms brīžu atklājāt, ka jūs pats esat rezerves karavīrs. Vai šo rezerves karavīru apmācību var nedaudz salīdzināt arī ar to plānoto, kādu būs obligātā? Es domāju, ka savā ziņā, protams, ka var skaidrs, ka rezerves karavīru apmācība viņi iet nepilnu mēnesi. Viņa ir ļoti intensīva tādā ziņā, ka šī te konkrētā īsā laika perioda ietveros ir jāapgūst ļoti daudz dažādas lietas, lai šīs te pamatprasmes būtu, lai šis te kursants, ja topošais karējs būtu apgūst šīs te pamatlietas, bet valsts aizsardzības dienas ietveros tas tomēr būs izstiepts 11 nedēļu griezumā un gribētos cerēt, ka pēc šiem 11 mēnešu griezumā un ka pēc šiem 11 mēnešiem šis te jaunais karavīrs, kas būs izgājis valsts aizsardzības dienas, tomēr būs vēl labāk apmācīts nekā mēs rezerves karavīrs šo 3-4 nedēļu laikā. Jūs prāt, kā varētu mudināt arbūt jaunus cilvēkus nebaidīties, pieteikties, ņemot vērā arī, ka šodien pie Saeimas ir pieteikts pikets pret obligāto militāro dienestu. Kā jūs uzrunātu cilvēkus? Es domāju, ka katram jaunietim ir jāsaprot, kāda ir viņa loma sabiedrībā, kas viņš ir kā indivīds, jo ļoti liela daļa jaunieši, varbūt neliela, bet daļa jaunieši, tomēr mūsdienās valsti un sabiedrība uztver kā patērētāji. Bet ir jāsaprot tas, ka no tā, kas mums šeit ir apkārt, no tā, ka mēs brīvajā laikā varam aiziet uz kādu restorānu vai mēs varam aiziet uz kinoteātru, izsākt ar valsts drošību. Un mēs katrs esam daļa no šīs valsts drošības. Un mums kā jauniešiem ir ne tikai tiesības pret šo valsti, bet mums ir arī pienākums pret valsti. Un dienas beigās, kurš ir cits, ja ne paši jaunieši būs tie, kas ies un aizstāvēs Latviju, ja šāda situācija pienāks. No noslēpums kārpus Latvijas arī dzīvo daudz jauniešu, kur arī neslēp to, ka neplāno doties armijā. Vai ir plānots kaut kā viņus uzrunāt, vai ir plānots, ka tomēr viņiem būs jāiet obligātā kārtā? Kā notiks šis process? Runājot tieši par šiem vairāk diasporas jauniešiem, tad skaidrs, ka tas ir sarežģīts jautājums tādā ziņā, ka var saprast arī viņus. Viņi ir ļoti ilgu laiku dzīvojuši prom no Latvijas, bet tajā pašā laikā mēs nevaram aizmirst, ka tomēr, ja viņi vēl aizvien skaitās kā daļa no Latvijas,
tad viņiem arī vēl aizvien tāpat ir pienākums, tā kā jau es minēju, kā citiem jauniešiem pret šo valsti. Protams, ir dažādas nianses. Ir nianses, vai šis jaunietis ir aizbraucis īstermiņā studēt, vai viņš tur dzīvo patstāvīgi. Tajā brīdī, ja jaunietis studē, tad, protams, mēs viņam nelieksim aizbraukt uz gadu studēt vai uz diviem gadiem kādā universitātē, jo šis te valsts aizsardzības dienas likums paredz to, ka, ja jaunietim studiju dēļ ir nepieciešams, vai viņš nav spējīgs tajā konkrētajā brīdī, kad viņš ir iesaukts, doties šajā te valsts aizsardzības dienestā, viņš var izmantot iespēju atlikt šo savu dienestu un to iziet kādā brīdī līdz 26 gadu vecumam. Jā, tad varbūt vēl īsumā to pašu galveno, ko varētu šis likums tātad visiem jauniešiem, kuriem ir šogad 18 gadu, šogad varēs brīvprātīgā kārtā, un tad nākamgad jau būs obligāti? Nākamgadi tās vietas, kas nebūs piepildītas ar brīvprātīgajiem valsts aizsardzības dienas šiem te iesauktajiem, tur būs atsevišķi mehānismus, kā šie te jaunieši tiks iesaukti. Mums ir pirmkārt arī jāsaprot, ka šobrīd mēs ejam soli pa solim. Šogad tie visticamāk būs līdz 300 jauniešiem, pēc tam tie būs aizvien vairāk, līdz mēs arī šo te līmeni pacelsim līdz tām prasībām, kas ir mums nepieciešams, lai mūsu valsts būtu drošībā. Esmu arī dzirdējis par to, ka ir bijusi diskusijas sabiedrībā par to, kāpēc mums tikai 300 un tur Lietuvā un Igaunijā varbūt vienlaicīgi iesaust līdz 2000. Tad mums ir jāsaprot, ka līdz šim Latvijas armija, Nacionālajā bruņotie spēki ir bijuši būvēti pēc profesionālā dienas parauga, un tā ir bijusi profesionāla armija. Šobrīd mēs esam tajā starp posmā, kad mēs pārējām arī pie šī te gan brīvprātīgā principa, gan pie šī valsts aizsardzības dienas principa. Mums ir ļoti būtiski, lai arī šie te instruktori, kas šobrīd ir viens konkrēts skaits, būtu pēc augstākās sagatavotības pakāpes, un tas prasa zinām laiku šos instruktors apmācīt. Tāpat tās ar armijas infrastruktūru. Mēs gribam, lai, tā kā es minēju sākumā, mēs izpildam visus šos te modernas armijas kritērijus, un tam ir nepieciešams gan kvalitīvas kazēmas, gan kvalitīva tehnika, un tāpēc mēs to ejam soli pa solim. Šajā rītā jums teikšu lielu paldies, piebildīšu, ka ēnu diena arī saimā, un šodien ir pieteicies rekordliels ēnu skaits – 185. Starp cik, Dāvid, cik jums būs ēnas? Man būs 3 ēnas. Īsmā tagad jau tūlītās tuvākos 7-10 minūšu laikā viņiem vajadzētu ierasties saimā. Nu, viņiem arī īsmā šodien tāds aktuāls jautājums, jo nu, man tieši sanāk, ka man visi 3 ēnas ir vidusskolnieki, tad jau principā tas, ko mēs šodien lemsim, arī viņa dzīves ietekmēs. Veiksmi, un atgriežamies studijā, kolēģi.